pirmo reizi pavasarī ir beidzies fināls. Ar to var laikam apsveikt. Ir ļoti patīkami redzēt, kā ir auds līmenis pa gadam. Čaļi kapājās, komandas trenējās, ir redzams izmaiņas piedestālā un tie, kas varbūt pagājuši gadu bija tālāk, tie ir samainījušies un pietuvojušies. Bet prieks, kad Lakros ir palicis pa gadu vēl un ļoti stiprāks, es gribēju teikt. Un pirms mēs sākām dalīt medaļas un apbalvojumus, ir Normans Kupiņš no Pumalus speciālu balvu grib pasniegt un vārds viņam. Paldies un es tāds, kā jau Lakros ar pēdējā laikā vīnēja avijas, tā iepazina savādāk viņu. Bet man pateikt tas, ko es iepazinu. Principā, ja es būtu gads 20 jaunāks, es... Bet traks lietas, labi, ka es nebiju kopā ar jums tagad. Un tad ir nākļi no tā, kā jau esam atbalstījuši, kā es personīgi atbalstu ar Kumulus. Un tāds Rosals ir sanācis, es atbalstu kā no Kumulus. Es atbilstu personīgi atbalstu un atbalstu no Lēvī Lakros meitnēm. Es domāju, mums tāds fanu pasākums sanāk beigās vīnē druvē. Es viņu pateiktu, ko es tā, nu tā tomēr, ko es druvē. Es tā klausījos un man liekas tomēr, mēs esam baigi Latvijas kā organizācija. Man trīs albumi, ko gribētu pasniegt. Viens ir Skyforger, varbūt. Rūķie, tavējie! Tāda ir tāda grupa Vilki, brīvības kareivi, druvai. Liepiņš, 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 liepiņš! Ir tāda dziesmas Latvija atriedēji. Tad ir starp zemnīca četrajām sienām. Kritīs viņš kaujā. Es ceru, ka jūs tajā DJ pasākumā iekļausiet kādu. Vismaz vienu no viņām. Viedīt, būs, būs! Un tad Latvija atkal, nu tas viss ir druvai domās, tāpēc tā ir mani fan. Nu es tā, mēs tā ledīju Latvijas kā čempionu, atbalstam čempionu. Bet ir tāda grupa, es nezinu, Rūsa, jā. Viņiem ir baigi Andri interesētās dziesas, uzreiz pateikšu tādu vienu sūdu talka. Ķēdes suns. Tas ir pakaļ. Laiks parādīs lopu dziesmu. Arī drūk. Paldies. Un vārds Krišjānim, jo mums ir labākie spēlētāji, kur ir... Katra komanda izvirzījusi nominācijas. Beidzot, mēs atzīsim arī labākos individuāli. Paši zeķi. Labākais vārdsāk šajā Championship weekendā ir no Drūvs Dinamīta. O, jā! Labākais midijs savukārt nav no Drūvs Dinamīta, un tas nav Gati Zepis, tas ir Edgars Purmalis. Labākais uzbrucējs. Šoreiz nav tas, kurš ir slādā Golsona priekšā, bet tas, kurš haslo, draido. Miks Stabulnieks. Nu un savukārt, Mik nāspējās pastāvīt. Savukārt visu turnīru tas, kurš bija vislabākais, tas, kurš bija visforšākais,
tā kā Zeps nedabūja labāko mītē, viņš būs MVP. Nu ko? Es labi, ka es paņemos. Jā, tad čempionāts ir noslēdzies un ko? Sākam ar trešo vietu, kuru izcīnījā Mītavā. Un puiši, nākat nu šurp! Otrā vieta, komanda Archers! Yeah!
par šampanieti. Jā, labi, paldies, un tad jau uz bezrūdēt sezonai!